Augsti godājamais Latvijas valsts prezidenta kungs, cienījamā Latvijas valsts izglītības un zinātnes ministres kundze, Latvijas valsts kultūras ministra kungs, godājamie klātesošie rektori, Latvijas kultūras akadēmijas mācību spēki, studenti, visi klātesošie svinību dalībnieki. Latvijas kultūras akadēmijas 30. Gadskārtu un tā svinīgo sēdi atklāsim ar Latvijas valsts himnu. Latvijas kultūras akadēmijas Sola dalībnieku Kaspara Ādamsona, Laura Štomas, Madaras Bernhardas Ādamsonas, Lāsmas Neulānes un Artūra Oskara Mitrēvica izpildījumā. Dievs svētī Latviju! Latvijas kultūras akadēmijas 30. Jubilējas gada atklāšanas svinīgo sēdi pasludinu par atklātu. Savas alma mater 30. Dzimšanas dienu mēs svinām pavisam savādā laikā. Tādā laikā, kurš liek uzdot daudz jautājumu, liek meklēt arī atbildes un pieprasa no mums tādu nepieredzētu radošumu. Mēs nevaram būt kopā klātienē, bet mēs varam būt kopā un esam kopā stipri savā garā un varam šodien vienoties kopīgā, garīgā kultūras manifestācijā. Svētku reizē uzklausīsim nevien kultūras, bet arī mūzikas un mākslas akadēmiju rektoru sacīto. Ar prieku saņemsim kultūras un arī izglītības un zinātnes ministru apsveikumu vārdus. Pēc tam arī iedziļināsimies valsts prezidenta Egīla Levita lekcijā par kultūras jautājumiem, un tai sekos neliela diskusija par jautājumiem vismaz 15 minūšu garumā. Ja tādi būs radušies, un jums būs tāda iespēja iesūtīt tos Facebook mājaslapā tiešsaistē, un svinīgās sēdes stundā, kas būs nākamā, pavisam mūsu sēde ilgs 2 stundas, noslēdzošajā stundā, svinīgo priekšlasījumu personības notikumu laiks mums sniegs ilgadējais rektors un
tagadējais Latvijas kultūras akadēmijas profesors Jānis Siliņš. Par akadēmijas auru runās Latvijas kultūras absolventa un Latvijas kultūras akadēmijas zinātniskā pētniecības centra vadošā pētniece Liena Ozoliņa. Un svētku pasākumu īsi pirms 12. Tā mums paredzēts noslēgs Latvijas kultūras akadēmijas pašpārvaldes apsveikums. Un tagad dodu vārdu Latvijas kultūras akadēmijas rektorei Rūtai Muktupāvelai. Labrīt, labrīt, mana mīļa akadēmija, labrīt, augsti godājamais valsts prezidenta kungs, cienīmā ministres kundze, godājamais ministra kungs, kolēģi. Valstī pastāvošas izglītības iestādes norāda uz, es gribētu cerēt, tajā pastāvošam vērtībām un tas, ka Latvijai ir sava nacionālā valsts dibināta kultūras augstskola, liecina par to, ka kultūra, māksla un radošums ir viena no nozīmīgākajām Latvijas prioritātēm. Es gribētu teikt vēl vairāk. Tas ir viens no ļoti būtiskiem cilvēku kapitāla attīstības resursiem. Jo kas tad cits ir Latvijas resurss, ja neizglītotas, drošsirdīgas, patstāvīgi un rādīgas? Kas tad ir mūsu resursi? Vēl neizcirstie meži, jūras gabaliņš, vai tranzīts. Manuprāt, Latvijas kultūras akadēmija var kalpot par paraugu, kā ar nelieliem resursiem sasniegt izcilus rezultātus akadēmiskajā procesā un arī atrast oriģinālus veidus starpdisciplināri sasaistot mākslu ar zinātni. Šobrīd akadēmija, kā savu ideju vērtību un radošā potenciāla izaugsmes šūpuli, skata daudzi kultūras nozares darbinieki. Spilgtas mākslas elites personības, bez kurām nav iedomājama Latvijas kultūras telpa un Latvijas kultūras vārds pasaulē. Tomēr, protams, mēs cītīgi apkalpojam arī darba tirgu. Mūsu skatuves mākslas specialitāšu absolventi nodrošina gan valsts finansētos, gan arī nevalstiskos teātrus. Pilnībā nodarbināti audiovizuālās mākslas speciālisti, režisori, scenāristi, operatori, montāžisti, producenti, LKA starpkultūras sakaru programmu studējošie. Daudzi strādā jau no trešā kursa. Runājot par darbu tirgu, liels pieprasījums pēc mūsu absolventiem ir radošo industriju nozarēs – reklāmā, poligrāfijā, projektu izstrādē un komunikācijā, pasākumu menedžmentā un producēšanā, digitālajā mārketingā, audiovizuālo pakalpojumu jomā un citur. Pieprasīti ir kultūras mantojuma muzeju jomu speciālisti. Pēdējo gadu aptauju dati liecina, ka jau absolvēšanas brīdī 86 mūsu beidzēji ir nodarbināti nozarē. Cita lieta, ka viņiem nereti nākas strādāt vairākās vietās, tas diemžēl nozīmē, ka vienā darbvietā viņi nevar nopilnīt iztiku, un tā ir plašāk visas kultūras nozares atalgojuma problēma. Šodien, akadēmijas 30 gadus atklāšanas brīdī, uz mirkli vēlētos pakavēties un atskatīties atpakaļ, pieminējot mūsu pirmo rektoru, profesoru Pēteri Laķi, kurš pirms 30 gadiem sev apkārt iesāka pulcināt tik spēcīgas un talentīgas personības, kā filozofu Raita Vilciņu, Jānis Siliņu, Juri Goldmani, Janīnu Kursīti, Ansi Epneru, Kalvi Zalcmani, Gunāru Bīberi, Līviju Akurāti, Tatjanu Sutu un vairākus ceļus. Tādā veidā akadēmijai tika ielikts ļoti stabils un spēcīgs intelektuālais, ētiskais un, es nebaidos teikt, arī patriotiskais atbildības par savu valsti pamats. Arī šobrīd nav iespējams atkāpties izaugsmes un kvalitātes un arī morālā ziņā, ja zini, kā ir bijis. Bieži sev un citiem atgādina, ka esam dzimuši barikāžu gadā. Tāpēc mums joprojām tik dārgs tas brīvības un neatkarības gars, ko esam mantojuši no akadēmijas dibinātājiem. Varu saderēt, ka profesors Laķis šobrīd no zeltītas mākoņa maliņas noteikti priecājies par visiem, kā viņš mūs sauca, trakajiem avantūristiem. Par mūsu studējošiem un absolventiem, par docētājiem un administratīvo personālu.
par Zinātniskās pētniecības centra un radošās darbības centra darbiniekiem, par Nacionālas filmu skolas, Rīgas kino muzeja un Eduarda Smiļģa teātra muzeja darbiniekiem un, protams, par mūsu Latvijas kultūras koledžu. Novēlu mums visiem panākumiem izcilu jubilējas gadu un vēlos pateikt sirsnīgu paldies par svinību ideju radīšanu un pašaizliedzīgu darbu to iedzīvināšanā. Vispirms jau LKA 30 gadus komitejas virsvadītājai Aijai Lūsē, kā arī saviem izcilajiem prorektoriem Andrei Laķe, Elmāram Senkovam un Zanē Šiliņai, kas es būtu bez jums. Milzīgs paldies Jānis Ciliņam, Kristīnei Freibergai, Dainim Juragam, Jānim Putniņam, Zanē Kreicbergai, Pēterim Krilovam, Agnesei Karsonei, Zanē Daudzinei, Lienai Lindei, Mārtiņam Urķim, Kārlim Krūmiņam, Patrīcijai Kolātei, Kailai Dombrovskai, Korim Sola Kaspara Adamsona vadībā. Paldies visiem draugiem, kas palīdz notikumam izskanēt plaši, drukātā, virtuālā un audiālā veidā. Un paldies kultūras sociologijas un menedžmenta trešā kursa studentiem. Paldies tehniskajai komandai Mārtiņa Zvirgzda vadībā un visiem, kas ar savu intelektu, ar savu darbu, idejām un padomiem šajā izaicinājuma laikā ļauj tapt vitālam, saturīgam un kvalitatīvam svinību brīdim. Lai top akadēmijas 30 gades dārgumi, izrādes un filmas, koncerti un meistarklases, konferences un rakstu krājumi, diskusijas un raidījumi, lai ar darbiem apzināmies paši un liecinām citiem par savu būtību un vērtību Latvijas, Eiropas un pasaules kultūras telpā. Bet par to parunāsim 29. decembrī. Paldies! Un nu, svinīgās sēdes tieši saistē mūs vēlas sveikt arī Latvijas valsts kultūras ministrs Nauris Puntulis. Lūdzu. Augsts godātais valsts prezidentkungs, cienījamā rektors kundze, godātā un cienījamā kultūras akadēmijas bijusī un esošā saime. Lai arī Kultūras akadēmijas oficiālā dzimšanas diena būs tikai gada beigās, ir gluži likumsakarīgi, ka sāk šīs svinības tagad maijā, jo Kultūras akadēmija ir visīstākais 4. Maija Republikas bērns, ieņemts un izlūlots atjaunotās Latvijas valsts ideālos, nākotnes redzējumā, neslaužamā cerībā, ticībā un mīlestībā, ka šo valsti ir jāveido kultūrā izglītotām, radoši spēcīgām personībām, kas savā domāšanā un darbībā būtu brīvas no 50 gadus uzspiestā padomju režīma mantojuma, apgūšas rietumu demokrātijas vērtības un izpratni. Šodien varam redzēt rezultātu ne tikai Latvijas kultūra telpai nozīmīga augstskola, ar kur varam pamatot, lepoties, bet arī tās 30 gados sagatavoto absolventu būtisku klātbūtni un radošu ieguldījumu šodienas kultūras un sabiedrības dzīves norisēs. Acīm redzams ir arī viņu pienesums kritiskās domāšanas īpatsvaru palielināšanā un sabiedriskās domas veidošanā. Ir svarīgi, kādi cilvēki stāvējuši pie jaunās institūcijas šūpuļa, kāda bijis to sākotnējā vīzija, vērtības, sapņi un ideāli. Kultūras akadēmija ir filozofa Pētera Laķa viena no Latvijas Republikas atjaunotājiem un viņu dombiedru lolojums. Pēters Laķis bija pārliecināts par kultūras un izglītības nozīmi demokrātiskas valsts un tās pilsoņu pamatvērtību uzturēšanā. Viņam bija skaidrs, ka jaunās neatkarīgas valsts veidošanai nepieciešami arī jauni cilvēki ar radikālu atšķirīgu domāšanu, brīvu, kritisku, radošu, demokrātisku un atbildīgu, tādu, ko iepriekšējā sistēma visiem spēkiem bija mīdējusi. Līdz ar to arī bija skaidra vīzija par augstskolu, kuru pieprasa jaunais laiks. Latvijas kultūras akadēmijas pamatos ir ielikt stipri gēni, kas nosaka tās vērtības, dvēseli un garu, turpina veidot un uzturēt to brīvo radošo ģimenisko atmosfēru, kas joprojām te valda. Domāju, ka pirmajam Latvijas kultūras akadēmijas rektoram šodien būtu prieks par savu lolojumu, redzot, ka viņa ieliktās cerība, ticība, mīlestība ir nesušas cerētos augstus. Svetprezē vēlos īpaši izcelt arī to nozīmīgo un neatsvaramo ieguldījumu, ko Latvijas kultūras akadēmija kā ilgadējs un uzticams partners ir devusi Latvijas kultūra politikas veidošanā un izvērtēšanā. Gadu gaitā un savstarpēji
Šajā sadarbībā akadēmijā ir izveidojusies spēcīga kultūras pētnieciskā bāze, kas pastāvīgi uzrauga kultūras procesus valstī, veic padziļinātus pētījumus un aptaujas par kultūras patēriņu un sabiedrības līdzdalību kultūras procesos. Šie pētījumi ir būtisks palīgs, plānojot un nodrošinot kultūras institūciju darbības stratēģiski sasaist ar sabiedrības pieprasījumu un sabiedrības gaidām. Sevišķi nozīmīgs ir bijis Kultūras akadēmijas pētnieku pienesums nemateriālā kultūras mantojuma, jo sevišķi dziesmu un dejasvētku procesu pētniecībā un tālākas attīstības prognozēšanā. Šis apjomīgais pētījums īstenos sadarbībā ar Igaunijas un Lietuvas pētniekiem, gūstot arī nozīmīgu starptautisku atbalstu un reputāciju. Gribu pieminēt arī to radošu daudzpusīgo darbu, ko Kultūras akadēmija ir ieguldījusi Latvijas kultūras kanona vērtību iedzīvināšanā skolu jaunatnē, ik gadu rīkojot visu novadu apturošu konkursu vidusskolēniem un pavisam vienkāršā un saistošā valodā, rosinot viņus apgūt, daudzināt un turpināt kopt Latvijas kultūras bagāto mantojumu. 30 gados paveiks patiešām daudz, es varētu turpināt minēt vēl un vēl daudzas piemēras dažādām akadēmijas iniciatīvām, plašākām intervencijām izglītības sistēmā un nozīmīgiem starptautiskās sadarbības projektiem. 30 gadu ir brīnišķīgs laiks, kad ir uzkrātas zināšanas un pieredze, bet saglabājusies jauneklīga deksme un pozitīvs dulūs. Vēlme meklēt un izmēģināt atkal ko jaunu. Es vēlu, lai tie nepazūd, izturību, spāru, turpināt savu ceļu, iedvesmot un ar savu pozitīvo, sirsnīgu silto enerģiju piesaistīt un uzlādēt ar vienu jaunas kultūru studēt gribošu jauniešu Latvijas kultūra vidas veidošanai. Un lai gada beigās jau atskatoties uz pandēmiju pagātnes izteiksmē, jubilejas svētku noskaņojums kulminē mūs visus apturošā un sildošā klātbūtnē. Paldies! Paldies, Puntuļkungs! Un tagad vārds Latvijas valsts izglītības un zinātnes ministrei Ilgai Šuplinskai. Augsti godātājs Latvijas valsts prezidents, cienījamā rektore, Latvijas kultūras akadēmijai piederošā, atbalstošā un vienmēr līdzjūtošā saime. Es sākšu ar kādu dzejas fragmentu. Es domāju, ka man dzird. Vispareiz? Jā. Es sākšu ar kādu dzejas fragmentu. Un droši vien arī ar mīklu, jo šajā laikā ir iespējams vienmēr uzdot mīklus. Un ļoti ceru, ka Latvijas kultūras akadēmijas cilvēki spēs atpazīt, kurš no arī viņu vēsturē iesaistītajām personībām ir šo rindu autors. Ja dzīve sastāv no fragmentiem, un ja tos nevar salikt kopā, tad paliek tikai viena izeja – katru fragmentu pārvērst par veselu dzīvi. Katru mirkli mūžībā, katru soli pirmā un pēdējā, katru skaņu klusumā. Tas ir Budas evaņģēlijs. Un šo vārdu autors ir neviens cits, kā grāmatas aizgājis pie čūskām uzlabot veselību, filozofs, dzenieks, Latgales pīpes pīpētājs Roberts Mūks. Un patiešām, ja domā par Latvijas kultūras akadēmiju, tad pirmais, kas nāk prātā, ir radošuma suģestija. Un man tā šķiet, ka katrs no trim šobrīd esošajiem un bijušajiem Latvijas kultūras akadēmijas rektoriem, gan filozofs Pēters Laķis, gan arī Jānis Siliņš un, protams, Rūta Muktupāvēl, ievieš šai konkrētajā telpā un laikā savu rokrakstu. Bet kas paliek absolūti nemainīgi, tas, ka arī šai fragmentu jūklī vai jebkurā situācijā, kas ir nepārtraukta robeža situācija, jo tieši tādēļ mēs dzīvojam šajā laikā un telpā, un tieši tādēļ mēs esam radoši, viņi spēj uzlikt īstos, pareizos, saskatāmos, un es teiktu patiešām visu sabiedrību uzrunājošos akcentus. Tas otrs vārds, kas man nāk prātā, domājot par Latvijas kultūras akadēmiju, ir daudzveidība. Par daudzajām profesijām un ietekmi es vairs nerunāšu. Bet tas, kas man šķiet ļoti pieņemams, Latvijas kultūras akadēmija patiešām ir viena no retajām, kas savās konferencēs un pētījumos aktuāli, sistēmiski un mērķiecīgi
analizē ne tikai Latvijas kultūra politiku, bet spēj radīt šo vērtību un garīgumu dimensiju arī izglītības politikā. Varbūt tieši tāpēc Latvijas kultūra izglītība ir ne tikai vērāņemama, bet tiešām tāda, ar ko mēs varam lepoties un ar to dalīties pieredzē visā plašajā pasaulē. Bet man tā šķiet arī tais spriedzes punktos mēs tieši tāpēc spējam saglabāt līdzsvaru, jo mums ir saknes, mums ir cilvēki, kas nepārtraukti šīs saknes pārrada aktuālā formā. Un tāpēc trešais tā ir līdziesaiste. Paldies katram no akadēmijas cilvēkiem, vai tas būtu students vai kāds, kas strādā konkrētajā kultūras nozarē vai mainīs savu nozari, tiem, kas arī šobrīd darbojas ar studentiem, tieši par šo līdziesaistes faktoru. Un vakar, tiekoties arī ar Kultūras akadēmijas rektoru, es teicu un vēlreiz to uzsvēršu. Šobrīd patiešām ir šis fragmenta kopā likšanas laiks, kā precīzi norāda Roberts Mūks, bet Kultūras akadēmija atkal ir priekšā. Ir svinīgs pasākums, tas nav jāpārceļ, tam ir vienkārši jāatrod forma. Un, protams, mēs esam pieraduši pie citām izteiksmēm, pie citiem apsveikumiem, bet man tā šķiet tas, kā viņi strukturē šo salu 30 gadi, ir kolosāls paraugs un etalons visai kultūras nozarei, jo digitālās tehnoloģijas kultūras nozarē nepārtraukti ir bijušas klāt. Šobrīd ir jāpārliek akcenti, proti to fragmentu, ko mēs esam izmantojuši, mēs pārliekam veselumā. To arī novēlu. Bet runājot par Mūku, un tieši šodien viņu arī šķirstot, pabeigšu arī ar vēl vienu viņa dzejas rindu, kas man šķiet patiešām labā nozīmē attiecas uz katru, kas ir izjutis Latvijas kultūras akadēmijas spēku un garīgo varību visā mūsu Latvijas kultūra telpā. Dzejnieks piedzimis debesīs un pēc tam tiecas pretīm zemes garozai. Iemīlis tajā līdz ausīm, tomēr nekad pilnīgi neaizmirst savu izcelsmi. Un tas ir stāsts par šo īsto izjūtu, patieso dzīvi vertikālē. Tas ir mans vēlējums akadēmijai un vēlējums Latvijai šeit grūtajā laikā. Paldies! Paldies, Šuplīnskas kundze! Un nu, laiks mūsu viesiem rektoriem. Es domāju, es nekļūdīšos, ja teikšu, ka visus šos laiku, visus šos gadus, kopš Kultūras akadēmija pastāv, mēs esam jutuši tādu kā māsu plecu. Mēs esam kā tādas trīs māsas, kuras savā starpā mazliet izjūt tādu kā sacensības garu un izjūt milzīgu savstarpējā atbalstu. Morālu atbalstu, sajūt kopīgas vērtības un tieši tādēļ ir milzīgs prieks un gandarījums dot vārdu Gunteram Prānim, kas ir Jāzepa Itola Latvijas mūzikas akadēmijas rektors. Lūdzu. Augsti godātais prezidentkungs, godātie ministri, cienītā rektore, mīļie kultūras akadēmijas mācības spēku studenti un draugi. Jāzepa Vito Latvijas muzikas akadēmijas vārdā sirsnīgi sveicu mūsu jaunāko māsu Latvijas kultūras akadēmijas dzimšanas dienā. Domāju, ka tā nav sagadīšanās, ka abas akadēmijas ir dibinātas Latvijai ļoti nozīmīgos laikos. Muzikas akadēmija dibinot Latvijas valsti pirms 100 gadiem, savukārt kultūras akadēmija atgūstot Latvijas valstisko neatkarību. Man ir prieks un lepnums, ka ir jomas, kurās abas mūsu augstskolas ir kopīgi pielikušas spēkus. Latvija nav iedomājama bez teātra un tā daudzajām leģendām. Faktiski visas tās ir mūsu abu alma mater izskolotas, jo teātra fakultāte Latvijas konservatorijā darbojās no 1951. Gada. Tās leģendāra pedagoga bija Imants Adermans, Alfrēds Jaunušans, Arnolds Liniņš, Kārlis Pamše, Edmunds Frēbergs un citi. Tie ir vārdi, kas ierakstījuši spilgtas lappuses Latvijas teātra vēsturē un gādājuši, lai aktieru mākslas meistarības noslēpumi tiktu nodoti tālāk nākamajām paaudzēm. Šodien šo tradīciju dzīvi un pārliecinoši nes tālāk Kultūras akadēmijas mācības spēki. Protams, Latvijas stāsts vienlaikus ir stāsts par tās kultūru un cilvēkiem,
kur vienmēr cieši kopā savijas vēsture, izcelsme, vērtības, ar kurām lepojamies. Bet svarīgi šo Latvijas stāstu turpināt stāstīt šodien un kopīgi veidot, kāda gribam būt nākotnē. Vēlos teikt paldies Kultūras akadēmijai, kas mērtiecīgi ne tikai piedalās, bet ļoti radoši veido šo procesu. Jo šodien, kā nekad agrāk, ir tik svarīgi dot vārdu jaunajiem talantiem un visiem spēkiem viņus atbalstīt. Un kaut gan šobrīd daudzām kultūras aktivitātēm ir iestājusies pauze, esmu pārliecināts, ka tās jaunā spēkā un svaiguma atkal turpināsies. Jo Latvijai, gan mūzikai, gan kultūrai kopumā vienmēr būs ļoti nozīmīga loma. Tā dod mums iespēju lepoties ar savu valsti šodien, attīstīt intelektuālo domu un sniegt cerību nākotnē. Kāds gudrs cilvēks ir sacījis, tu esi tur, kur tavas domas, raugies, lai tavas domas ir tur, kur tu vēlies būt. Tieši šobrīd svarīgi tu attiecināt, domājot par nākotnes Latviju. Mūsu kopīga atbildība ir domāt par to, kā atbalstīsim tās radošās mūzes, lai Latvijas kultūra būtu stipra un pilna pašcieņas, saskaroties ar nākotnes izaicinājumiem. Vēl dažas refleksijas par šo laiku un kultūras uzdevumu tajā, kad svarīgi palīdzēt cilvēkam atrast orientierus un neapmaldīties, izdzīvot visu plašo dzīves krāsu paleti un nefokusēties uz neizmaināmām lietām. Katram laikmetam, katrai kultūrai, katram pārāžu un tradīciju kopumam ir savas izpausmes, formas un struktūra. Savs, tai piederīgais maigums un skarbums, skaistums un nežēlīgums, prieks un bēdas, drosme un vājums. Pastāv laika posmi, kad vesela paaudze tik tālu tiek ierauta divu laikmetu, divu dzīvesveidu, divu dzīve pirms un pēc sadursmēm, ka tai zūd jebkurš dabiskums, jebkura morāla un drošības apziņa. Mūsdien cilvēks nereti nesaprot, kur tas atrodas. Arī šobrīd valda milzīgs informācijas troksnis, un kultūras nesēja vēstī ir jābūt spilgtai un fokusētai. Hermaņa Heses vārdiem runājot, taču pasaulē vēl joprojām mīt tūkstošiem nezināma tēlu un skaņu, kuru dzimtene un redzīgā acis un dzirdīgā auss var būt vienīgi cilvēka dvēseli. Te arī mūsu uzdevums šodien – audzināt cilvēku gaumi, ieraudzīt un novērtēt patiesu kultūru, iepratim pseidokultūrai, patiesas vērtības, iepratim lētam spīdumam. Vēlu Latvijas kultūras akadēmijai daudz spēka, iedvesmas un sirds smalkuma šīs svarīgās misijas īstenošanā. Apsveicu svētkos! Paldies, paldies, Prāņkungs. Un tagad vārds Latvijas Mākslas akadēmijas rektoram Kristapam Zariņam. Lūdzu. Labdien, godātais prezidenta kungs, cienītā ministra skundze, godātais ministra kungs un ļoti cienījumā Rūta Kultūras akadēmijas rektore. Apsveikumam esmu izvēlējies sev fonā priedes, ko ir apdziedājis Rainis. Un kā jau šeit minēja, Jāzep Vitola, Latvijas mūzikas akadēmija un Latvijas mākslas akadēmija ir dibinātas Latvijas valsts šūpulī. Latvijas kultūras akadēmija ir dzimusi ar Latvijas atjaunotni. Gribētu vēlēt, lai arī turpmāk Latvijas kultūras akadēmijas studenti un pasniedzēji apzinās savas tiesības būt Latvijas kultūras akadēmijas vadības un stratēģijas procesā apzināties savu lomu Latvijas kultūras procesā un veidošanā, un lai Latvijas kultūras akadēmijas studenti un pasniedzēji nekļūst par marionetēm politiski angažētu padomju varas rokās. Daudz laimes dzimšanas dienā un spēku un milzīgu torti. Paldies!
Paldies, Zariņkungs, paldies! Un torti gan metaforiski, gan arī tiešā nozīmē labprāt saņemam. Droši vien katrs šodien patiesi Latvijas kultūras akadēmijas svinībām par godu var atļauties arī ko gardu un nosvinēt, jo 30 gadi tas ir kaut kas. Un tagad turpināsim. 2020. gada 16. martā ar Senāta lēmumu numur 3 Latvijas kultūras akadēmija piešķīrusi Egilam Levitam Latvijas kultūras akadēmijas goda profesora nosaukumu un statusu par ieguldījumu valstiskumu un pilsoniskās sabiedrības veicināšanā, kā arī kultūrnācijas pašapziņas celšanā. Godraksts prezidentkungam tiks nogādāts jau tuvākajā laikā. Esam pagodināti, ka šodien nu jau goda profesora statusā Levitkungs uzstāsies šajā sēdē ar lekciju Kāpēc kultūra? Pēc lekcijas prezidentkungs sniegs arī atbildes uz Facebook tiešraides komentāros ierakstītajiem jūsu jautājumiem, ja vien tāda būs. Un nu, man ir patiesi prieks un gods dot vārdu Latvijas valsts prezidentam un Kultūras akadēmijas goda profesoram Egilam Levitam. Vispirms ir lielākā pateicība. Vispirms ir lielākā pateicība Kultūras akadēmijai par šo godu. Es tiešām jūtos nepelnīti saņēmis šo nosaukumu, šo titulu, bet tas man ir, teiksim, arī apliecinājums tam, manas, teiksim, darbības centrā ir valsts. Taču es uzskatu, ka valsts balstās uz kultūru, un pati valsts kā tāda ir kultūras produkts. Un arī vēsturē mēs varam redzēt, un vēsturē mēs arī bieži to tā sakām, ka valsts ir kultūras produkts. Pieņemsim Sumēru valsts, vai senā Eģiptiešu valsts, vai senrieķu valstis ir attiecīgās kultūras formas. Un to mēs varam, protams, arī teikt par mūsdienu valstīm, un arī, protams, arī par Latvijas valsti. Tā kā valsts un kultūra ir nešķirami jēdzieni. Un tādēļ es vēlreiz pateicos par šo godu un apsveicu Kultūras akadēmiju 30 gadu jubilejā. Ar profesoru Laķi mēs jau runājām pirms Kultūras akadēmijas dibināšanas tautas frontes kontekstā, un mēs runājām galvenokārt par demokrātiju. Viņš toreiz interesējās ir sevišķi par demokrātiju, socioloģiskā un politiskā nozīme, bet arī par kultūru un arī par viņu ideju dibināt kultūras augstskolu. To mēs arī pārunājam pirms tam, un ir ļoti zīmīgi, cik svarīgi tas bija Latvijai, jo tikai daži dienas pēc neatkarības atjaunošanas deklarācijas pieņemšanas tika pieņems lēmums arī dibināt kultūras akadēmiju. Un tā nav nejaušība. Tā nav nejaušība tādēļ, ka viens no dzinuļiem, kādēļ atjaunot Latvijas valsti, bija arī tādēļ, ka mūsu kultūra, mūsu valoda, mūsu identitāte, viss ir kultūras aspekti, bija apdraudēti, un līdz ar to arī līdz ar valsts atjaunošanu valsts pievērs uzmanību arī tieši kultūras pieminiecībai, kultūras izglītībai dibinot šo akadēmiju. Tā kā es teiktu, ka Kultūras akadēmija ir strateģiski svarīga valstī kopumā, un jūs arī šo savu pienesumu mūsu valsts darbībai, stiprināšanai, dažādiem aspektiem esat tiešām ar ļoti lielu atdevi veikuši, un par to es apsveicu visus Kultūras akadēmijas darbiniekus, rektori, profesorus, studentus par pienesumu Latvijas valstī. Darbie kolēģi un visi kultūras dalībnieki, un kultūras dalībnieki ir visi cilvēki. Es pavisam īsi izteikšu dažas savas piezīmes, kāpēc kultūra. Vispirms, protams, es pieņemu, ka jūs esat 30 gadu garumā ilgi pētījuši un domājuši par to, kas kultūra ir, kā kultūra tiek saprast, kā kultūra tiek definēta. Un
droši vien esat nonākusi pie tās pašas atziņas, kā jebkurš, kurš ir nodarbojās, ka kultūra ir jēdziens, kas nav definējams, kas nav definējams tādā skaidrā izteiksmē, jo ar kultūru var apzīmēt ļoti plašas fenomenas un ļoti šalas. Kultūras plašākais apzīmējums ir faktiski viss tas, kas nav dabisks un attiecībā uz cilvēku, viss, kas iet pāri cilvēka dabiskajiem bioloģiskajiem instinktiem, ir viņa kultūras izpausmes. Un šīs izpausmes vēsturē ir ļoti dažādas bijušas. Tas ir visplašākais jēdziens, un to lieto arī, piemēram, socioloģija, antropoloģija šo kultūras jēdzienu. Tad otrajā kultūras jēdzienu galā ir šaurie kultūras jēdzienu vai šaurais kultūra būtībā reducēta uz dažādā mākslā, tēlotai māksla, mūzika, citas mākslas izpausmes. Un tad var būt arī vēl šaurāks jēdzienas kultūra, tikai tā saucamā augstā kultūra, jeb elitārā kultūra, tad ir normatīvi labā māksla. Tas nozīmē to, ka, ja mēs runājam par kultūru, mums vienmēr jāzina konteksts, par ko mēs runājam. Un tādēļ kultūras jēdzienu var izprast tikai kontekstā. Tātad konteksts nosaka kultūras saturu. Un šeit es gribētu pavisam īsti pieskarties trim kontekstiem. Viens – kultūra un sabiedrība, otrs – kultūra un nācija, un trešais – kultūra un valsts. Ja mēs runājam par kultūru un sabiedrību, tad uzreiz jau, kā sakot, ņemot plašo jēdzienu, kultūra un sabiedrība nav atdalāma jēdziena, jo subjekti ir tie paši. Tātad subjekti ir tie paši cilvēki. Mēs, kas šeit sēžam zālē un visur, mēs esam gan sabiedrības locekļi, gan kultūras dalībnieki. Jo mēs nevaram izvairīties no kultūras, un šī kultūra atbild uz jautājumu šādā sabiedrības kontekstā. Kā mēs kaut ko darām, kādas ir mūsu vērtības, kādas ir mūsu rīcības. Ja mēs paplašinām vai pieliekam klāt šim plašajam kultūras jēdzienam vēl teritoriālu aspektu, kur šie cilvēki ir, tādā gadījumā mēs nonākam pie jēdzienu kultūru telpa. Tā ir sabiedrība plus zināma telpa, kur šī sabiedrība veido. Bet kādā veidā mēs kļūstam par sabiedrību un līdz ar to arī par kultūras kopienu vai komunikāciju. Tādēļ, manuprāt, ārkārtīgi svarīgi, varbūt par centrālais kultūras elements ir komunikācija. Ar savu komunikāciju mēs veidojam kopienu, jo katrs izolēt, ja domājies cilvēks izolēts uz savas dzīvone, tad visu tiekoties citu, viņam īsti nevar būt kultūras, jo kultūra rodās tikai kontekstā ar otro cilvēku komunikācijas rezultātā. Un šeit es gribētu uzsvērt šo vēl vienu aspektu kultūrai – kultūras kods. Kultūras kods ir valoda, ir sevišķi ļoti svarīgs kultūras kods, bet arī citi parašas un tradīcijas un citi veidi, kā cilvēki komunicē viens ar otru. Un ja šī komunikācija ir iespējama caur kodu, tad caur kodu vislabāk var viens cilvēks saprast otru. Tāpēc arī rodās šīs komunikācijas kopienas, kultūras kopienas un līdz ar to arī nācijas un tautas tie cilvēki, kur viens otru vislabāk saprot. Saprot, bet tas nenozīmē homogenitāti. Un šeit mēs redzam divus tieksim tādas vairāk vai mazāk ideoloģiskas uzstādījumas par kultūru un arī par nāciju, kas ir pretēji, bet abi vienādi greizi. Viens no šiem pirmais greizais priekšstats, manuprāt, greizais, protams, ir tas, ka kultūra, tieksim, tiek uzsvērts tas, ka mēs jau neesam vienādi. Katrs cilvēks ir unikāls, un mēs arī katrā kultūrā, piemēram, latviešu kultūrā varam atrast ļoti daudz dažādas apakšgrupas un grupiņas un sociālas kultūras slāņas un reģionālas un citas, ka tāds jēdzienas kultūra vispār neeksistē, lai viņam nav jēgas. Tas ir viens, teiksim, tāds kultūras noliekšanas šī ideoloģija, ka neeksistē, piemēram, latviešu kultūra, jo, pie tiešām,
ja mēs salīdzinām, mēs pat nevaram viņus salīdzināt, teiksim, to, ko radījis ir kāds komponists, to, ko radījis kāds mākslinieks, un, piemēram, kaut kāda tradīcija dzimšanas dienas svinēšana, ne? Ka, tas, ka tam nav nekas kopīgs, bet tas, tas ir viens greizais priekšēts. Otrs greizais priekšēts ir tas, ka tie cilvēki, kuri nosacīja normatīvi piedēt pie vienas kultūras, ka, tur ir, ka tā kultūra ir harmoniska un līdz ar to rodas viens, tiksim, ļoti, kā sakot, konsistents veidojums konsistenta vienību. Līdz ar to ignorējot šo dažādību. Manuprāt, kultūra šādā plašā jēdzienā varētu tiešām definēt vai nu, uztvert sabiedrības izpratnē, kā kodu, ar ko mēs lietojamies, lai komunicētu ar citiem cilvēkiem, sazinātos ar citiem cilvēkiem. Bet šis kods nenozīmē, ka mēs esam vienprātīgi. Mēs patiešām šajā pašā kodā, latviešu valodā, manas pēc varam strīdēties, un varam apkarot viens otru, bet tas neatceļ to, ka mēs esam šajā gadījumā, mēs esam spējīgi strīdēties. Piemēram, mums būtu daudz grūtāk strīdēties, teiksim, es te runāju latviski, un viens cits cilvēks runā vietnamiski, un mūsu strīds nesanāks īsti, vai ne? Jo mums nav šis kopējais kods, vai vismaz ļoti grūti saprasties ir. Bet tātad kultūra kā kods šis sabiedrība ir, teiksim, šajā kontekstā vajadzētu to uztvert. Kādēļ tas ir svarīgi vispār, kādēļ mēs par to runājām? Tādēļ, ka šis kopējais kods ir svarīgs no nācijas, no sabiedrības nācijas un arī no valsts viedokļa. Šis kopējais kods ir tas, kas veido identitāti un kas veido saiti starp cilvēku, starp individu, un starp attiecīgo sabiedrību, starp attiecīgo nāciju un attiecīgo kultūru tēlu. Šis kods rada atpazīstamību un pazīstamību. Tas nenozīmē, ka tam piekrīti, bet tu vienkārši atpazīsti. Un Rīgā zinušais filozofs, liberālais filozofs, Jesaja Berlīns esmu teicis, ka katram cilvēkam ir vēlme, dabiska vēlme, un tā ir nevis kultūrāli, bet vairāk, teiksim, cilvēka gēnos ielikt vēlu un piederēt. Nu, tas arī saprotam, viens pats cilvēks arī dzīvo, tad ir piederēt. Un šo piederības saiti veido atpazīstamība, pazīstamība ar kultūras kolonis starpniecību. Un tādēļ šādā izpratnē ir ļoti svarīgi identitāte, mēs par to runājām, kas ir latviska identitāte, kas ir eiropiskā, kas varbūt ir arī globālā identitāte. Kas ir latgaliskā identitāte un kas, piemēram, zinām, sociālas grupas identitāte. Tātad identitāte tiek veidot caur kultūru. Un šis kods, šī atpazīstamība ir gan ļoti individuālā līmenī, piemēram, mājas, bet arī plašākā sabiedrības līmenī, piemēram, dzimteni, tēvdzeni. Tie ir jēdzienā noteikta satura. Un šeit mēs jūtamies kā mājās, tur, kur mums apkārt ir cilvēki, ar ko mēs varam komunicēt, bet neobligāti, ka mēs esam vienās domās. Mēs varam ar viņiem strīdēties un apkārot viens otru. Tagad šeit ir šī atpazīstamība un šīs mājas un identitāte. Identitāte. Es tagad nonāku pie nākamā konteksta. Identitāte ir ļoti svarīga nācijas kontekstā. Tātad šis jautājums ir vispirms, pēc runāju par kultūru nozīmi sabiedrībā, jo faktiski kultūra ir tas, kas veido dažādas sabiedrības, bet sabiedrība, kura, teiksim, balstās uz šo kopējo kultūras kodu, bet piešķir tai arī politisku nozīmi, tāda sabiedrība, kas ir tas pats kultūras kods, bet ar politisku nozīmi, Tas, kas jau veido no sabiedrību jūs par nāciju. Tie ir tie paši cilvēki, nav citi cilvēki. Tātad tie paši cilvēki veido kultūras kodu, viņi veido sabiedrību, viņi veido nāciju. Nācijas izveidošana ir vēsturisks politisks fenomens. 18. un 19. gadsimts
latviešiem nācija sāka veidoties 19. gadsimta otrajā pusē un galīgi izveidojās 20. gadsimta sākumā, ko nozīmē galīgi izveidojās. Tas nozīmē, ka radās politiska apziņa, ka mēs cilvēki ar to pašu kultūras kodu, ar to pašu pamatā latviešu spēcīgākais koda elements ir tieši valoda, bet ir arī citi elementi. Kad veidojam vienu kopienu ar zināmiem politiskiem uzstādījumiem. Tas ir svarīgi. Un šāda veida vēsturis politisks veidojums, kuram bija šie politiskie uzstādījumi, to nu, vēsturē un politikā mēs apzīmējam par kultūru nāciju. Un tas ir raksturīgi tieši Eiropas vidus un austrumu daļai. Latvieši nav vienīgā kultūra nācija, es domāju, kāds 20 varētu teikt, tātad 20. Gadsimta sākumā. Un kultūra nācijas, arī latviešu kultūra nācija, kā jūs zinām, kas atpakaļ nobriešanas procesu no emancipācijas, kultūrālās emancipācijas. Mēs sakām, mūsu valoda ir arī kaut ko vērta, nevis tikai, ka mēs vienkārši vietojām, bet arī zinām vērtība. Tas ir sākotnie kultūrālie kultūras, politiskie prasījumi līdz autonomijai un līdz savai valstī. Tā kā mēs varam teikt, ka nācijas kontekstā kultūra, latviešu kultūras kods ir veidojis nāciju, un šī kultūra nācija ar savu uzstādījumu, tātad politisko uzstādījumu, bet kas balstās uz kopējo kultūru, ir tāda prasījusi, izveidojusi un izcīnījusi savu valstu un, protams, arī valsts atjaunošanas. Tāpēc es pašā sākumā teicu, ka ir ārkārtīgi svarīgi apzināties, ka kultūra ir arī valsts pamatā. Parasti mēs par to nedomājam, jo mēs domājam vairāk virspusē ikdienas situācijas lemjot un izšķiroties un rīkojoties. Bet ja mēs padziļinām mūsu skatu uz savu valstu, savu nāciju, mēs nonākam līdz kultūrai kā pamatu mūsu valsts pastāvēšanai. Un tagad es nonāku pie trešā konteksta, tātad valsts kontekstu. Tas tā kopš Latvijas valsts dibināšanas, kas sakot Latviju, apzināti sākumā, bet arī pēc tam ikdienā, tātad Latvijas valsts valstījās uz kultūru, uz latviešu kultūru, bet tas, kopš 2014. gada, ir arī ekspresis vērbis izteikts satversmes preambulā, ko satversmes preambula sākās ar sekojošiem vārdiem. Es izlaidīšu tos, kas neatiecās uz šeit. Tātad 1918. gada 18. novembrī proklamētā Latvijas valsts ir izveidota, tur ir citi tagad iemesli, bet viens iemesls ir, tātad ir iemesli, bet uzdevums Latvijas valstī. Uzdevums izveidota, lai panāktu šo mērķi, lai garantētu latviešu nācijas, tās valodas un kultūras pastāvēšanu un attīstību cauri gadsimtiem. Šeit ir tagad, teiksim, konstitucionālajās tiesībās ir atzīta šī kauzalitāte, celma sakarība. Tātad no kultūras uz nāciju, no nācijas uz valsts. Un valsts ir sabiedrības veidojums, īpašs veidojums, kura uzdevums ir, kādēļ valsts arī pastāv, ir nodrošināt latviešu nāciju, tās valodas un kultūru, tās pastāvēšanu. Cauri gadsimtiem tātad ilgstoši. Kā valsts to dara? Un kas tai tieši ir jānodrošina? Tas nozīmē, ka ikdienas valsts politikā ir jāvelta noteikta uzmanība tieši kultūrai. Kam? Latviešu nācijai, tas ir tie, kas sev uzskata par latviešiem, bet ne tikai kas uzskata, bet arī noteikta valodai. Latviešu nācijas valodas un kultūras pastāvēšana. Un šeit rodas interesants jautājums, kādā veidā satversme redz kultūru. Un tātad, jo kultūras nodrošināšana ir viens no Latvijas valsts uzdevumiem, un es šeit varbūt neiešu dziļāk, kas ir ļoti interesanta diskusija, ko nozīmē, kā uzdevumu satversme liek uzliek valstī, lai nodrošinātu šo kultūru, arī kāds kultūras iezīmi.
un šai nodrošināšanai ir jābūt ilgspējīgai. Tā nevar būt tagad uz 5 gadiem, tā ir jābūt uz nenoteiktu ilgu laiku cauri gadsimtiem. Tas ir Latvijas kultūra politikas uzdevums, kur nosaka satversi, un tātad satversi uzdod valstī nodrošināt valodu, šeit arī valodas politika ir, latvisko kultūru, šeit ir ļoti interesanti jautājums ir par to, es pašā sākumā runāju par identitāti. Identitāte ir tā, kultūra veido attiecīgās sabiedrības, nācijas un valsts identitāti. Un šeit mēs varam runāt par to, ka tieši identitāte, kulturālā identitāte un nacionālā identitāte to ļoti saistīta ir valodas, valoda, tajā skaitā kā redzamas elements. Tātad šī atšķir mūsu valsti no jebkuras citas no 200 valstīm pasaulē. Ir Zviedrija, ir Dānija, ir Indija, demokrātiskas valstis, tiesiskas valstis, sociāli atbildīgas valstis, bet tikai Latvija, Latvijas valsts. Un šī kultūra ir nozīmē to, ka tikai Latvijai ir uzdevums gādāt par latviešu kultūru. Nevis Zviedrijai, vai Dānijai, vai Indijai, vai Amerikai. Tā kā šis ir mūsu valsts specifiskais uzdevums, mums ir tā pati valsts iekārta kā citām Eiropas Savienības dalību valstīm, demokrātiskas un tiesiskas valsts, bet šis kulturālais moments piešķir Latvijas valstī savu unikalitāti citu valstu starpā, tieši kultūras dēļ, un tas pieder pie satversmes neaizskaramā kodola, kuru neviena valdība, neviens parlaments nedrīkst grozīt. Tas ir šī uzdevuma, kas ir ietverts satversmes ievadā arī jēga. Tagad jautājums ir, kāda kultūra, un šeit, protams, ir atkal gan sabiedrības, gan kultūras darbinieku, gan politiķu diskusijas. Jāpieņem, ka mums vajag visu kultūras spektru, kā, teiksim, modernai, mūsdienīgai nācijai ir ietverts, ir ietverts šajā kultūras jēdzienā, tā būtu tādsim, gan specifiskā latviskā kultūra, tās latviskās tradīcijas, dzīves ziņa, latviskums, starp citu vārds dzīves ziņa ir tik unikāls, ka vērtā tik grūti kultūrot citā valodā. Bet tas, šī grūtā tulkojamība norāda uz šī jēdziena dziļumu un uz šī jēdziena unikalitāti, uz šī jēdzienu piederību latviskai identitātei. Tā var būt radošā kultūra, tad gan populārā kultūra, gan izklaidi, gan amatieru kultūra, gan arī augstā kultūra un māksla. Tiksim, kolēģi, kas šeit ir labākais pārstāv šo specifisko augstā kultūra mākslu, tā nav vienīgā kultūras izpausme. Tad kultūras politika atver kultūras audzināšanu, jo kultūra ir dzīvi neiedzīmes. Kultūra tiek jāaudzināta jau no dzīdājuma vecuma, no bērna vecuma, attiecīgā valoda, attiecīgā kultūra tiek dota tālāk. Un ja vienu reizi pārtrūkst šī tālāk došana vienām paudzē, tādā veidā tā kultūra izbeidzās. Un tas nozīmē, ka valstī, ja mēs runājam cauri gadsimtiem, tas nozīmē, ka katreiz no jauna ir valstī ārkārtīgi svarīgs un centrāls uzdevums gādāt, lai šo kultūru saņem tālāk nākamā paudze. Un šeit nedrīkst būt paudžu pārāvums. Tā kā kultūras audzināšana, protams, ir ietilpstoši kultūra politikā. Tur mums ir ļoti dažādas institūcijas, mūzikas skolas, kultūras akadēmija, protams, un daudz cits. Kultūras izglītība un kultūras zinātne, tas arī ir pieder pie šīs kultūra politikas jēdziena, kas iziet un izriet no satversmes pirmā panta. Un, teiksim tā, mēs varam teikt tā, ka kultūras izglītība un kultūras zinātne ir augsta līmeņa reflektēta kultūra. Mēs varam runāt, ka kultūra vienmēr ir pastāvējusi arī pirms 300 gadiem. Zemniekiem ir savu kultūru, bet ar to nepietiek mūsdienu cilvēkam, tā kā līdz ar to arī šī automātiskā domāšana un uzmanības pievēršana tieši šiem diviem kultūra jēdzieniem elementiem,
kultūras izglītība, lai būtu kultūras darbinieki, kuri šo mākslas kultūru tālāk rada, un arī kultūras zinātne. Kultūras zinātne ir arī, kas ar ko pieder pie kultūras politikas. Kopēc es tur tevi veicu, kultūra politikas virzieni, kādā veidā valsts to var darīt, ir kultūras infrastruktūra, un šeit arī mēs ar ministru kungu runājām, ka ir laiks arī atsevišķas lielas infrastruktūras projekts, kas jau ir sen iecerēti, bet tomēr, ka tos vajadzētu uz priekšu koncertzāli, laikmatīgās mākslas, noteikti jaunistīgas teātras, bet tālāk mēdīnās, tad ar kultūras infrastruktūra. Šeit jau pieminēja kolēģi par kultūras nodarbināto nodrošinājumu, un mums ir tā, kaut kur lasīs ar 6 un 8 tūkstoši cilvēku, kuri vienā vai otrā veidā piedalās šajā radošajā kultūras sektorā. Un tas, protams, ir ārkārtīgi svarīgi, ka tiem ir attiecīgs nodrošinājums. Radošo personu likums to ir, kas ar ko piezīmējis, bet pie modernas valsts piedēr arī tas, ka valsts nodrošina arī šo kultūras radītāju sociālo eksistenci, sociālo nodrošinājumu. Tad, protams, kultūras institūcija uzturēšana, kāds mums ir ļoti daudz, teātri, muzeja un tā tālāk. Viena lieta es gribētu piezīmēt vēl kultūras izdevumu. Tas nav pareizi, ka kultūras izdevumu žurnāli un vairāk mazāk periodiski tiek finansēti uz projektu bāzes. Tas nav projekts. Tā ir kultūras institūcija. Var mainīties redakcijas, bet šai institūcijai ir jāpastāv. Tāpat kā muzejas pastāv, muzejas nav projekts. Muzejam var būt projekti, bet muzejas pats nav projekts. Tā ir kultūras institūcija, tas vairs var teātri. Un to paši gribētu teikt arī attiecībā uz kultūras jūtāvaniem. Un kultūras projekti, protams, ir kultūra kapitāla fonds un cita. Kolēģi, es tagad beigšu, es gribēju tikai iezīmēt visu plašo lauku, kas ir saistīts ar kultūru, jo vārds kultūra, kultūras akadēmijas nosaukumā, aptver visu, un cienītā rektors kundze un pasniedzēji un studenti ir tie cilvēki, kuri profesionāli domā par šo ārkārtīgi plašo lauku, lai dotu politiķiem un sabiedrībai, galvenais sabiedrībai, kopumā gan cilvēks, kuris spēja radīt jaunas kultūras produkts, bet radot kultūra atšķirībā noteikti ir pastāvošais vai tradicionālas kultūras, un arī pēta to, lai mēs kā latvieši, jo mēs tam unikāli, man liekas, arī kolēģi to pieminējuši, ka latvieši vai Latvijas valsts un latviešu kā nācija balstās uz kultūru. Es domāju, ka to mēs apzināmies kā citas nācijas, un tā ir mūsu unikalitāte, tā ir mūsu priekšrocība, un tā ir mūsu identitāte. Un tādēļ es pateicos Kultūras akadēmijai, mūsu kultūras nostiprināšanā un attīstībā, jo ar to arī ir vienlaicīgi dots piemesums mūsu sabiedrībai un mūsu valstī. Paldies jums! Liels paldies, Levitkungs! Ir tiešām ļoti spēcinoši šajā sarežģītajā laikā dzirdēt, kā Latvijas kultūras akadēmijas un jūsu kā valsts prezidenta vērtības sakrīt. Liels paldies! Un savukārt visu šīs sēdes dalībnieku jautājumus, tiem sekoja līdzi jūsu lekcijas laikā un apkopoja vienu no Latvijas kultūras akadēmijas 30. Jubilejas svinību organizatoriem un Latvijas kultūras akadēmijas sabiedrisko attiecību vadītāja Aija Lūze. Aija? Labdien, godātais prezidentkungs, godātie ministri, mūsu sēdes viesi. Pirmais jautājums. Kāpēc kultūra ir tik nozīmīga tieši plūzuma un krīzes brīžos? Jā, tādēļ, ka krīze lielā mērā mūsu rīcības brīvības ierobežojumu un arī, teiksim, tas nav gluži varbūt vēl šajā krīzē, bet klasiskajās krīzēs
arī materiālajā ierobežojumā. Bet kultūra ir tā daļa cilvēka brīvības, kas nav tik ļoti cieši saistīta ar priekšmetiem, ar materiālo kultūru. Un tad krīzes situācija, protams, cilvēks aptver visu, gan materiālās vajadzības, gan kultūrālās vajadzības, jebkuram cilvēkam ir kultūras vajadzības, jebkuram tos vēl uzsvērt, bet viņas ir, protams, dažādas. Un krīzes situācijā, tad, kad varbūt šīs materiālās vajadzības ir grūtāk apmierināmas, tādā gadījumā rodas brīvtelpā, teiksim, šis kulturālās vajadzības kļūst svarīgāks, jo tas ir darbojas arī samērā autonomi, cilvēks pats var pārdomāt lietas un komunicēt ar citiem, lai tos pārdomāt. Tādēļ krīzes situācijā tiešām kultūrai ir, un to mēs varam redzēt arī citās krīzēs, ir, teiksim, varbūt tā, kultūras nozīme vienmēr ir svarīga, bet cilvēki vairāk apzinās varbūt, kultūras nozīmi, varbūt netik ļoti tādā teorijaskā līmenī, kā mēs šeit pat labāk runājam, bet vajadzību pēc kultūras, tad ir lielāk, jā. Paldies, liels paturpināt jūsu teikto par šo telpu, mums ir, kurā mēs varam domāt par kultūru, par to, kas mums ir vajadzīgs, varbūt novērtēt to, ko mēs pirms tam īsti nenovērtējām, atklāt jaunas vērtības. Kā ir ar digitālajām tehnoloģijām? Pēcina mūsu kultūra nāciju, vai tomēr nevar pienākt brīdis, kad digitālās tehnoloģijas var kaitēt mūsu kultūras telpai? Jā, tas ir ļoti pamatots un ziņš jautājums, kur ir tagad īsti atbildi grūti dot. Vienu mēs redzām, kolēģi, mēs šeit pat labā atrodamies online režīmā, bet es būtu ārkārtīgi laimīgs, ja mēs patieši sēdētu vienā telpā un tagad sarunātos. Online režīms ir surogāts, 50% ir ok, bet es tomēr ilgojos pēc īstiem cilvēkiem. Man šķiet, ka lielākai daļai kolēģi, kas tepat labāk ir piestāja klāt, domā līdzīgi. Tā kā tas to nevar aizstāt. Jautājumi ir varbūt par to, vai mākslu var radīt, piemēram, tas ir viens tādā jautājumā par, teiksim, vai kompjūtēs var sāk leznot. Noteikti viņš to var, teiksim, tehnisks, tas ir iespējams. Bet, kas ir būtiski, vērtību piešķir nevis tehnoloģiju, vērtību piešķir un vērtību kādām priekšmetam, kādai idejai piešķir cilvēks. Un tas ir varbūt viens no cilvēcīguma, teiksim, arī rakstura elementiem. Tikai cilvēks var pateikt, vai kaut kas ir vērtīgs, un cik viņš ir vērtīgs, un vai nav vērtīgs. Un šī vērtību piešķiršana un atņemšana jeb valorizācija ir cilvēces īpašība. Piemēram, varētu būt, ka kompjūtes uzlies no glēzni, bet es tai nepiešķirtu vērtību. Jo automātiski mēs gribam, ka to dara arī cits cilvēks ar to pašu kultūras kodu, un tai mēs piešķiram vērtību. To mēs varam redzēt arī glēzni vispār ir labs piemērs. Teiksim tā, ja mēs redzam kādu glēznu, bet nezinām tā autoru. Tādā gadījumā tikai no glēznes vienas sevišķi tā ir abstrakta, samērā grūti pateikt tā vērtību. Es uzzinām, o, tas ir tas mākslinieks. Uzreiz es esmu ar mieru izdot 10 000 eiro, pirms tam varbūt daudz mazāk. Tā kā valorizācija ir cilvēces īpašība, un līdz ar to digitālai tehnoloģija nepieejama, un tieši vērtību piešķiršana, vērtības piešķiršana, vērtības saņemšana, vērtību hierarhija, tas ir viens no centrālajiem, teiksim, kultūras darbības izpausmēm. Tā kā es teiktu, ka nē, nevarētu tehnoloģiju aizstāt. Paldies, liels par atbildi. Tagad es vēlētos nolasīt mūsu prorektora zinātniskajā darbā Andis Laķis jautājumu. Godātais prezidenta kungs, kā jūs skaidrot to, ka operatīvās rīcības politikas līmenī, arī Latvijā, arī attīstības plānošanas līmenī, pieņemot strateģiskus lēmumus par finansējumu piešķiršanu dažādiem tautsaimniecības sektoriem, arī dažādās krīzes situācijās bijusi izvērsto kultūras nozīmes izpratni un skata kultūru vien kā brīva laika pavadīšanas formu,
politikas veidošanas praksē de facto bieži tai piešķir vien otršķirīgu nozīmi. To pētījumos apstiprina arī daudz kultūras un mākslas nozarē iesaistītie, atzīstot, ka politiķi neizprot kultūras nozīmi. Jā, teiksim, kultūra ir visapkārt mums, un kultūra ir mūsos. Šī kultūra attiek daudzveidīga un dažādos aspektos tā izpaužas. Mēs runājam tieši par šo šaurāko kultūras izpratni, tad vairāk vai mazāk mākslas, dažādas mākslas, teātris un rakstniecība un tā tālāk. Un tur šis kultūras aspekts konkurē ar citiem, piemēram, materiāliem aspektiem, piemēram, ceļu būvo, jā, teiksim, mums jāiedulē ceļš no A līdz B, kas maksā, teiksim, 1,7 miljoni, un tad politika jāatšķirās uzbūvēt šo ceļu vai par šo 1,7 miljoni finansēt kādu kultūras projektu vai kultūras institūciju. Un šis ir atkal, ja mēs atkāpjamies nedaudz atpakaļ kultūras terminoloģijā, kultūras jēdzienā, tas atkal ir kultūras jautājums, cik daudz mēs piešķiram vērtību tieši šīm kultūras izpausmēm. Un jo attīstītāka sabiedrība, jo vairāk cilvēkam ir vai cilvēks ar neatsētāku personību, kas mēs visi cenšamies modernē cilvēku domā par ļoti daudzām lietām, jo vairāk viņiem ir vajadzīgs saksim, šāds kultūras produktu piedāvājums, kas tagad savu teātris un tas veido šiem cilvēkiem kvalitatīvu dzīves vidi. Iedomājieties vienu nekārtīgu, tiksim, ciemu vai pilsētu, kur nebūtu nekāds kultūras piedāvājums. Tiksim, viens kvalificēts inženieris, ja viņam būtu piedāvājums, ir strādāt tur, vai citur, kur būtu arī kultūras piedāvājums. Tur viņš, protams, izvērētos to vidi, kur arī šis kultūras piedāvājums ir. Un līdz ar to netiešā veidā šis kultūras piedāvājums ietekmē arī valsts attīstību un valsts ekonomiku šajā konkurences situācijā. Un es domāju, ka tas ir vienkārši pārāk tuvredzīgi domāts, ja mēs nepiešķirām šai kultūrai, neredzam šo kontekstu un kopsakarību. Mēs redzam, ka attīstītās sabiedrībās, jo attīstītāk sabiedrība, jo lielāka nozīme ir kultūrai. Vai to dara valsts līmenī, vai privātas finansētas ir dažādi, bet, tiksim, cilvēkam. Mēs runājam par to, ka mums vienīgais resursi cilvēks, izglītos cilvēks, jo izglītotāks cilvēks, jo vairāk viņam ir nepieciešama ziņa, tiksim, 24 stundu uzmanības procentuālā sadalījumā tieši arī kultūras produktu. Un tā kā, ja mēs domājam par Latvijas nākotni, par Latvijas ilgtspējību, tādā gadījumā ir kā sakot, ieguldījums kultūrā, protams, atmaksājas arī ekonomiski. Bet tas ir jāpadara skaidrs arī tiem, kas pieņem lēmumus, un sabiedrībai kopumā, jā. Tā kā, par to jācīnās. Paldies, Lels, par tiešām saturīgu atbildi. Ir ļoti daudz jautājumu, kas gluži neatiecas uz šo jūsu priekšlikumu tēmu kultūru. Tā kā es jums tos neuzdošu, tos mēs citā laikā un vietā, bet šobrīd varētu dot vārdu mūsu rektorei Rūtai Mutu Pavlē, kurai arī ir jums sagatavots jautājums. Jā, liels paldies. Paldies, prezidenta kungs, par vispirms tiešām mūsu akadēmijas novērtēšanu un par ļoti, ļoti saturīgu lekciju. Un milzīgs paldies par jūsu attieksmi. Jūs savā lekcijā pieminējāt kultūras unikalitātes konceptu, kā zināms, tādā rietumu neoliberālisma kontekstā, jo īpaši tādos politiskos diskursos, tas vienmēr ir tāds neviennozīmīgi vērtējams. Un līdz to būtu ļoti interesanti, kā jūs varbūt argumentētu nacionālas unikalitātes šo te konceptu tieši, ja jums arī nāktos diskutēt, piemēram, tādos geopolitiskos un nu, kaut kāda augstāka līmeņa, teiksim, fórumos, kā aizstāvēt mums it kā pats par sevi saprotumu nacionālas unikalitātes iedzienu. Paldies!
Jā, ar to es mēģināju pieskārties šiem diviem greizajiem priekšstatiem. Tas viens greizais priekšstats. Es tagad pārspīlēju vienkārši, ka tāda latviešu kultūra nemaz neeksistē, ka katram cilvēkam ir sava kultūra, vai vismaz katrai grupai ir sava kultūra, un tāds kopēja kultūra neeksistē. Un es domāju, ka vairāk vai mazāk, manuprāt, zinātniskais arguments ir šīs kultūras kodāju. Ja es lasu latviešu literatūru, tad arī tie tēli un abstrakcijas, kas tur ir teikts, ir man saprotamas, saprotamākas, un ir vesela virkne citu, es teiktu, 2 miljoni cilvēku, kuriem tas arī saprotami. Ja es lasu citu, tad, protams, mēs iepazīstamies ar citiem, bet tas ir man jāiepazīstās no jauna. Šeit ir šis atpazīstamības moments, un es domāju, ka šis kultūras skoda moments lielākoties nav īpaši reflektēs ikdienā, tu par to nedomā. Tas ir diezgan dabiski, ka tu komunicē ar cilvēkiem, kur tev nav katreiz jāizskaidro no jauna un pašu sākumu. Mēs spārām, piemēram, pirms pār dienām mums bija tā diskusija, ka 9. māja ir, vai ne? Un mēs, protams, to visu sapratām. Mums nav, kā sakot, jāsāk skaidrot, tad 45 un 40 gadu. Un ja mēs tagad diskutētu par šo jautājumu 9. māju un ar tādu pašu saturu runātu, piemēram, ar vienu nigērieti, mums būtu jāiet diezgan dzīvi iekšā un jādiskutē un jāskaidro, kāpēc mēs runājam tā un ne citādā. Tas ir objektīvi, kā saka, ir šis loks, kur mēs jūtamies pazīstami un galvenokārt audzināšanas rezultātā un no šī kultūras loka rodās arī abstrakcijas un jēdzieni. Un ja mēs runājam par universalitāti, globalitāti, tā, protams, arī, kas visā pasaulē ir šie jēdzieni, bet te jāuzmanās, ir šie jēdzieni un abstrakcijas un priekšstati ir vairāk vai mazāk tomēr saistīti ar zināmu kultūras loku. Un socioloģijā mēs redzam jēdzienus, kas ir radušies galvenokārt angloamerikāņu kultūrā un tos piemērojot citām, tur tomēr rodas, viņi paši uzskata, ka tas ir pašsaprotami, kas ir universāli. Nu, bet tas nav tik universāli. Piemēram, mums arī tādā paši jēdzienu, piemēram, jēdzienas tautība. Tas paši zināt, droši viens ir grūti, to ir pārtulkot noteiktā kontekstā, piemēram, Francijā vai mans pēc Amerikas Savienotās valstīs. Jo tur ir šis koncepcija, ir, mēs viņu varam mēģināt aprakstīt skaidrojot, bet šāds tāds jēdziens ar to pašu saturu ir grūti atrast. Tā kā es teiktu, tā šis uzskats, ko jūs teicāt, tas ir vienkārši nereflektēts vai maz reflektēts uzskats, noteiktas kultūra daudz piederīga uzskats, kurš tiek universalizēts un tāpēc, protams, ir lielas kultūra daudz piederīga un viņi domā, tas ir vispats. Tas ir aptuveni tāpat, ka mēs ar mūsu latvisko izpratni tagad mēģinātu, teiksim, tie pašiem jēdzieniem neiedziļinātos, mēģināt atrast problēmas, kādēļ runāt par Nigēriju, kādēļ Boko Haram, piemēram, tā kustība ir tik guvusi tik lielus panākums. Un to mēs nevaram ar mūsu politiskiem un demokrātijas konceptiem, kā sakot, to mēģināt atrastāt neieļot dziļāk šajā izpratnē. Tā kā es teiktu, tā ir viena maras nācijas situācija, ko mēs īsti mainīt nevaram. Es domāju, ka mums to vajag apzināties, mums vajag iespēju robežās arī to skaidrot, bet tas nenozīmē, ka mums ir, kas sakot, jāpārņem tas. Beidzamājā doma zīmē žurnālā ir skaidrības lasmanis ļoti labs raksts par diviem provincialitātes jēdzieniem vai divām provincialitātes izpausmēm. Viena provincialitātes izpausme, ka tu kaut ko pārņem, un neapzinies, ka tas ir varbūt nepārāk piemērots priekš mums, bet tu vienmēr to tomēr pārņem. Tas ir tāds neapzinās mazvērtības komplekss.
Otrs, protams, ir lepnums, ka tu saki tikai, kas ir pie mums, un viss pārējā pasaule ir neļēgs. Un es teiktu, ka šis ir pirmais, un šāds provincialitātes koncepts ir ne tikai, protams, latviešiem, bet tas ir arī lielajām nācijām. Tas ir, es teiktu, lielo nāciju provincialitātes izpausta, ka viņas savas koncepcijas automātiski bez adaptācijas piemēram citur. Un šeit, es kuri beidzu, jūs labs jautājums. Šeit ļoti svarīgs ir interkulturalitātes un starpkultūra komunikācijas, teiksim, tāda apakšzinātne vai apakšnozare, kādā veidā tu vari transformēt un izprast citu kultūru pasauli. Un tā ir zināma metodoloģija. Es pieņemu droši vien jums arī kultūras akadēmijā to nodarbojas. Un tas ir šis kultūras tūkošanas, teiksim, tāda metodoloģija, zinātne, lai neradītu šādus automātiskus, teiksim, neadekvātus pieņēmumus. Tie nav starp citu tikai kultūrā, tie ir arī politikā. Politikā viens no lielajiem politikas konflikta cēloņiem ir tas, ka mēs domājam savās kategorijās un domājam, ka citi reaģēs tā kā mēs būtu reaģējuši. Bet tas tā nav, jo mēs neizpratām to kultūru. Tā kā gara atbilde, bet ļoti labs jautājums. Paldies, Jūs, jā. Liels paldies, liels paldies. Paldies, liels jautājumu šobrīd vairāk nav. Es ļoti ceru, ka mēs tiksimies 29. decembrī mūsu dzimšanas dienā un jau klātienē varēsim turpināt šo tiešām šķiet nebeidzamo un ļoti aizraujošo diskusiju. Paldies, liels. Liels paldies un vēlreiz apsveicu Kultūras akadēmiju un tiešām jaukas svētkus tagad un turpmāk līdz 29. decembrī, jūs teicāt. Jā, visu labi. Paldies. Liels paldies, Levitkungs, liels paldies, Aijai Lūsei, saku. Un nu, dosimies tālāk. 13 gadus prorektors, 10 gadus rektors. Cilvēks, kurš ir stāvējis klāt pie Latvijas Kultūras akadēmijas idejas dzimšanas, pie tās radīšanas, izauklēšanas un arī tās dibināšanas. Cilvēks, kurš visur, kur iet, viņam līdz iet Latvijas Kultūras akadēmijas vārds. Un tas ir Jānis Siliņš. Dodu vārdu viņam. Labdien, godātais valsts prezident un cienījamā ministra un godājamies ministru un rektori ļoti mīļā un visi kolēģi. Tagad Zane uzrunāja man pilnīgi tā kā tāds, nu, tāds tirpas pārskrēja, bet paldies, sakot valsts prezidentam par šo runu. Es gribētu par šo mūsu dzirdējā vēstījumu. Man ir vienkārši tā kā tā vēsturiski žēl, vai ka jūs nebijāt arī tajā laikā, kad akadēmija dibinājumi kopā ar Laķi uz mūsu nakts lekcijām. Tas mums bija tāda neordināra pasākums, jo šādas refleksijas bija tas mērķis, lai mēs kopā ar cilvēkiem, lielāka pieredze, mazāka pieredze, vairāk pieredze, varētu runāt par būtiskām cilvēku problēmām, par cilvēku, par personību, par viņu tapšanu, par notikumiem. Un par Pētera Laķa iemīļoto tēmu cilvēks, personība un laiks. Cilvēks, personība un laiks. 30 gadi tas ir maz. Nu, kā Leonīds Vīgnēs, kādreizējais mans profesors mūzikas akadēmijā, kurā es mācījos un strādāju pirms kultūras akadēmijas, teica, cilvēkam ir jāsvin 21 gads, pēc tam 50, tad 100, un tad jau vairāk neskaitam. Bet katrā reizē šis ir prologs akadēmijas 30 gadēji, un prologs, jau pēc dramaturģijas likumībām, ja, ir ārkārtīgi spēcīga vienība, ja kā mūsu profesors, izcilais profesors Gunārs Bībers, arī pamatlicējs, kuram es šodien sūtu sveicienus, ja, nu, attālināti, ir teicis, ka tas iezīmē visu turpmāko gaitu. Prologs mums bija 30 gadus atpakaļ uzreiz pēc valsts atzimšanas, un prologs ir tagad, kad mēs nu, svinam svētām
gatavojamies. Latviešiem jau no Rudolfa Laumaņa skrodardienām galvenais ir gatavoties svētkiem. Pats process ir pats svarīgākais. Kādā veidā mēs to veidosim, kā pierādīsim to tālāk. Protams, ka es tādā piesakot personība, notikumi un laiks, šajā reizē noteikti gribēju paņemt un jums parādīt šo te grāmatu, man jārāda laikam šādā veidā, lai jūs redzētu, Pētera Laķa 99. Gada grāmatu. Un atļausiet, es speciāli šajai reizē, un jūs jau ziniet manu vājību uz lasīt citātus un vēsturiskas personas, jo tas ļoti saskan ar mūsu jubileju, un te ir, ko šajā grāmatā Laiks un cilvēku pasauli Pēters Laķis rakstīja. Cilvēka aizcemība nosaka ne tikai tagadnes notikumi, realitāte un ilūzijas, bet arī pagātnes pieredze un nākotnes projekti. Apziņas darbības dažādās izpausmes atklājas dominante virzībā uz kādu no šīm trim dimensijām. Empīriski psiholoģiskajā skatījumā tā ir individu vērtību izjūtas orientācija atmiņa iespaidos vai rītdienas projektos un sapņos. Vai tagadnes jēg pilnajā apritē. Individuāla psiholoģijā šo orientāciju lielā mērā nosaka nevien cilvēka rakstura vai konkrētās darbības īpatnības, bet arī pasaules ciklā pavadītais laiks. Tā bieži vien ir individu cerības eksistenciālās nosacītības virzība uz rūpju pilno nostaļģiju. Un tātad uz rūpju pilno nostaļģiju. Un tad, atceroties, un mēs aizvakar pārunājam telefoniski ar Gunāru Bīberi, un kādas tās rūpes 30 gadu apakaļ bija, un es, protams, īsā laikā nestāstīšu te visu vēsturi, bet tikai tādas impresijas. Un tajās impresijās, kā Gunārs Bībers teica, bija neziņa, naiva vēlēšanās, vienam lielāka, kā Gunāram Bīberam, vienam vidēji, kā Pēterim Laķim un Jurim Goldmanim, vienam mazāka, kā man, un vēl dažiem pieredze, kā veidot augstskolu, vienam no universitātes, vienam no Jāzep Vīto Latvijas konservatorijas, citam vēl no kādas veids, kā veidot, ko likt programmās, ko darīt, un visu laiku tāda, zināma, naiva ilūzija, ka tas viss izdoties. Un izdevās. Un tad mēs salikām tādā ritmā domraksti un testi, latīņu valoda un vēlēšanās, lai viss vienmēr tiktu tam jaunietim, kas nāks uz kultūras akadēmiju. Ne man, ne profesoram, ne pasniedzēm, bet tam jaunietim. Un tāpēc šodien, nepieminot uzreiz visus tos, kas mums bija ārkārtīgi svarīgi kādreiz pagātnē, es noteikti dodu šobrīd visā sveicienus gan Kalvim Zaltsmanim, gan Gunāram Bīberam, gan Paulam Dambim, gan Mārītei Lapiņai, gan Tamārai Ēķei, gan Edmundam Freibergam, gan Annai Ežvērtiņai un vēl daudziem citiem, kuri šobrīd nestrādā, bet noteikti visā tajā aurā ļoti vērtīgas lietas devuši, jo mēs varam tā kā izmantojot kādreiz, nu atkal jau ziniet, man ļoti iecienīto japāņu haiku vai rjūneski akutagavu, ko es lietoju, ja pēc sevis atstāju vien jāņtārpiņa gaismu, jau tas vien daudzpūtis. Un tas man liekas ārkārtīgi svarīgi. Kas nākamais, ko es noteikti gribētu šoreiz pateikt, Pēters Laķis vienmēr atgādināju, un tas bija ārkārtīgi svarīgi, nu, tāpēc arī mēs izvēlējāmies Ludus ielu droši vien, kurā mitināties, lai laikam, garam, dvēselei ir telpa. Tā telpa, ja kas ir Ludus iela, kas ir pirmā, varētu likties ļoti dažāda, bet viņa ir gan atvērta, gan noslēgta. Vēsturiski, kur ir bijis gan ugunsdzēsēju depo ar zirgu pajūgiem, tur ir bijis vecticībnieku īpašumi, tur ir bijis mašīnu traktoru stacijas,
Tur ir bijis roboti, pirmie padomi, un tur ir bijis kultūras darbinieku kvalifikācijas celšanas kursi. Un iekšējais pagalms un dārs, ja nauda kādā tajā periodā stāvoklī, manuprāt, radīja fantastisku gaisotni tam, lai Pētera Laķa un visu šo, protams, Raita Vilciņa, mūsu vāgneriskā Raita Vilciņa, iecerē filozofisko mieru, esības, esamības, tagadnes, nākotnes vietu, kur par to runā. Nevis kā viens no pārākajiem, bet kopā ar visiem. Tāpēc jau tādā skrienot tādā kaskādē vai tādā nestruktūrētā veidā mēs visi varam atcerēties tie, kas no sākuma ir darbojušies un arī tie, kas pakāpeniski iekļaujušies, vai tas būtu mūsu kādreiz mītiskais vaļēra, ja kāds to atcerās, vai ja, mazmaļkam, kas to atcerās, tas ir gan sētnieks, gan kurinātājs un ar nemitīgu akmeņogļu, ar akmeņogļu krāvumiem un ziemas rītā augstumiem un karogu kāršanu vai neizkāršanu un tā tālāk un Latgales priekšpilsēta. Un arī to sētu, kā viņi pārveidojās, ar augiem, ko mums absolventi dāvināja, ar bijušā kādreizējā Mākslas akadēmijas rektora Jāņa Andra Oša un profesora Strautiņa gādībā nonākušiem tēlniecības akmeņiem, arī ar, varbūt kāds atcerās, ar uģa, pucēna, keramiķa veidoto lielo šamota smilšpulksteni. Kas viss atbilda kaut kādam ritmam, kaut kādam laikam, kas bija ārkārtīgi svarīgs. Un vienmēr ticība. Gunārs Bībers man teica tā, viņš saka, viņš noticēja, ka mēs nebūsim apdraudēti ne tad, kad nu, tagad mēs izveidojamies, visu laiku sajūta draudu apstākļus. Tad es iegūju zināmu paļāvību sev un savos spēkos, ka pēdējais Krievijas armijas karavīrs bija aizgājis no Latvijas, tad, kad sasprindzinājis Krunslupa. Un otrs, viņš teica, ka to, ko es gribu pateikt, es teicu, ka es pateikšu, ka ārkārtīgi viņu fascinēja mūsu spējas uzņemot jauniešu un viņas intereses, ka viņi vēlējās labprāt rakstīt, nu, vēlējās labprāt, var teikt, dažādi domrakstus. Un domraksti, kā viņš aizvakar man atgādināja, savā laikā pirmie bija tik plaši, tik izsmeļoši, tik bār, viņi teica, nerakstiet tik daudz un tik daudzām lapspusēm un tik interesanti un piepildīt. Un laikam ritot, kas atkal ir mūsu uzdevums akadēmijā turpināt, skolās šo procesu vienādojot, nonivilējot, ka vairs nav jāizlasa romāni, nav jāizlasa stāsts, nav jāzina mūsu autori, ka viņi palika tukšāki, tukšāki un dažreiz pat knapi uz vienu lapu līdz nu, centralizēto eksāmenu iespaidā mēs no tā esam atteikušies pavisam. Tas ir tas, nu, tā kā domraksta rakstīt, ja? Un man nekās, ka tas bija ārkārtīgi svētīgi. Svētīgi. Ja kāds varbūt atcerās, tad pirmo kursu, kad mēs uzņēmām 91. Gadā, tad kolokvijas bija visiem studenti. Visiem studenti. Mierā, ritmā bija uzrakstījuši sacerējumi, bija nolikuši svešvalodas eksāmeni, un tad nāca iekšā un runāja un stāstīja katrs, ko viņš domā par to, un katrs varēja gan profesors izpausties ar savām zināšanām, gan arī jaunieci. Un tests, un man vienmēr liekas interesants tas beidz, es nezinu, kurš no maniem kolēģiem, es nezinu, vai Zane Daudziņa rakstīja testu, un aktieri laikā, kas stājās, nerakstīja, un Zane Šiliņa, protams, to zina, un pat pēc tam gatavoja šos testus, nu tie bija ļoti interesants pārbaudījums, ja, un ļoti liela interese, ko jaunies zina, ko nezina, un tā tālāk, un man vienmēr fascinēja, tas, ka mēs vairākas gadus neatkārtojām nekad viens tos pašus jautājumus, bet vienu jautājumu likām vairākas gadus iekšā. Ja? Un tas bija tāds. Ja uzskata, ka Adolfs Alunāns ir latviešu teātra tēvs, tad ko uzskata par latviešu teātra māmuļu? Un vienmēr tur stāvēja tukšums, jo neviens jau nezināja tādu Bertu Rūmnieci, nu kas to var zināt, ja 53. Gadā uzreiz pēc Staļina mirusi, nu kas to var zināt? Un reiz viens jauneklis, kuram iestāja eksāmenos negāja labi,
bija ierakstījis Ilze Alunāni. Un tad, es, kad saņēmām to testu, es teicu, šis cilvēks ir jāņem. Kaut viņa nebija Ilze Alunāni, ja? Adolf Alunāns, ja? Bet vienalga par asprātību, par to, ka viņš vismaz domāja, ja jau tēvs ir Alunāns, tad mātei arī ir jābūt Alunāni. Tas ir tāds kaut kādi šādi te impresijas par ko. Vēl par kādu lietu. No pirmā brīža, un tas ir ļoti ārkārtīgi skaisti turpinājies, mēs esam mācējuši sadarboties ar ārvalstu institūcijām. Ja kāds atcerās, pirmajā gadā bija 6 valodas, ja, bija pat somugru, somiem, bija norvēģi un bija franči un bija poļi un bija ivrits, ja, vienīgo reizi. Mūsu paradoks, ka iestājās 14 un beidza 1,5. Ja, tāpēc, ka tas ir ļoti grūts un ļoti smags darbs, bet tomēr un mudrītei noteikti sveiciens, viņi ir viena no tām retajām, kas to programmu pabeidza, ka vienmēr mums bija labi sabiedroti ārvalstu vēstniecību. Pirmām kārtām jau Dānijas kultūras, gan Dānijas ārlietu, Dānijas vēstniecība, gan Dānijas kultūras institūts. Un noteikti šodien jāsūt sveiciens Rikai Helms, mūsu akadēmijas goda doktorē. Ja? Tāpat kā kādreizajam Polijas vēstniekam Jaroslavam Sazainskim, kurš arī ir akadēmijas goda doktors. Jo tā iesākuma ļoti intensīvā sadarbība, un, protams, arī ar citiem, arī ar Francijas vēstniecību, ar Žannu de Benē un vēstniecu un daudziem citiem, viņa ir turpinājusies līdz šai dienai. Es ļoti labi zinu, ka Erasmus studijās Polija mūsu skatos mākslas cilvēkiem ir ārkārtīgi svarīga vieta, kurā iegūt apmaiņas šajos studiju procesos un citur, jo tas ir, nu, deva tādu impulsu un deva savu garšu. Es vienmēr atceros, kā Gražina Kompeļa mūsu pasniedzēja, organizēja ne tikai poļu nodarbības un kaut kāds kurs, bet bija poļu deju vakari augšā 20. piektajā telpā. Iedomājieties, tajā mazā sanāca un dejojām gan krakovjakus, gan polonēzes. Un arī, protams, izbaudījām dažādas poļu ēdienas. Un vēl atgādinot, ka mūsu pedagoģi 5 gadus bija Monika Mihaļīšina, kura šobrīd ir Polijas ārkārtējā vēstniece Latvijā. Tad tās saites nekur nav pazudušas, un cilvēki ir atgriezušies, un cilvēki ir vēlējušies šeit no jauna būt un no jauna arī piepildīt. Valpurģa nakts radās ar Hilleviju Sālabrandi, ja, zviedru pensionēta pedagoģe, kura brīvprātīgi brauca 3 mēnešus, tad, kad mums trūka zviedru valodas apmācība, pa brīvu strādāt akadēmijā un dot visu to, ko viņi varēja darīt Latvijas kultūras akadēmijas studenti Latvijas valsts labā, lai iemācītu šo kultūru. Un tā bija citādāka Valpoļa nakts nekā tagad, to mēs sakām. Skatreiz no kardināla Puļātkunga dabūja, kā prorektors pārmetumu, ka mūsu tik cienījiem akadēmija nodarbojās ar tādām nepārāk ekscelentām lietām. Bet viņš īstenībā neiebilda. Tātad tas ir ārkārtīgi svarīgi, un tā tas ir turpinājusies, un tas mums ir jānovērtē, jo savā laikā Vija Bēnerta, kur strādāja mūsu kino katedrā, kino režisora un pedagoģa, arī mūsu maģistri, viņa iedibināja starptautisko Baltics Seaside drāmu 96. Gadā, vestars meistarklašu ciklu. Un mēs ļoti labi redzam, kā mums šī sadarbība ir turpinājusies, tā kā Pēter Laķa iepriekš minētajās 3 dimensijās, tajā pagātnē, tagadnē un tajā nākotnē, visas viņas ārkārtīgi labi un ļoti spoži pārklājas un ir ārkārtīgi noderīgas. Un, protams, ka mēs kādreiz esam tā kā brīnījušies, ka mums ir akadēmija tagadnes jaunajos pasniedzējos ir tik daudz, mūsu beidzēja. Kādreiz kāds teica, nu nevajag tik daudz to savējo, tad tās incestes vien rodās, ja, nu, ka tas viss ir tā kopējā kontekstā, bet es domāju, ka
gan savējie, kuri izsprot, kuri jūt atmosfēri, kur to veido, ārkārtīgi palīdz iekļauties katrai nākamai paaudzei mūsu akadēmijas vidi. Studējošie ir akadēmijas augstskolas personāls. Viņi nav kaut kas, mēs esam visi vienādi. Tikai katrs kādā brīdī izvēlas to veidu, kā piepildīt garīgi. Man ārkārtīgi patīk šodienas runātājos, tas arī un arī valsts prezidenta teiktajā, par to, ka kultūrā tā personība, tas cilvēks, es pats. Mēs varam piekrist Brandam vai ne, bet es pats. Ņemt dažādas un bieži vien arī tajos zaudējumos, ko mēs iegūstam, kas mums dabiski ir bijuši vai kļūdās, ir tas, kas ļauj tālāk attīstīt. Es vienkārši novēlētu visiem mums, jums, visiem citiem Latvijā ārkārtīgi, mērtiecīgi, brīvi, garā brīvi, ja dzīvot tagadnē, bet domājot vienmēr arī par nākotni. Lai cilvēka dzīve būtu laimīga, jāprot iemīlēt ikdienas sīkums. Mākoņu, vizmojumu, bambusu šalkas, zvirbuļu čivināšanu, garām gājēju seju un jāprot izgaršot augstāko saldumi, ko spēj dāvāt visi šie ikdienas nieki. Jūneske Akutagava. Lai mums visiem veselība, veiksme un prieks. Paldies. Paldies, Cilinkungam. Un nu, man jāpiesaka pēdējais priekšlasījums, kam vēl sekos viens apsveikums. Un no savā ziņā tāds kā rēbus, kā tāds kā apraksts. Lūk, 20. aprīlī Latvijas kultūras akadēmijas senāts, Latvijas kultūras akadēmijas zinātniski pētnieciskā centra vadošā pētnieka amatā ievēlēja Lieni Ozoliņu. Latvijas kultūras akadēmija ir viennozīmīgi pārliecināta, ka tas ir ļoti nozīmīgs komandas papildinājums. Liene ir, kā jau Jānis Siliņkungs teica, viens no tiem mācības spēkiem, kas ir aizsākusi šeit kā studenti mācīties un atgriežas atkal pie mums, jau kā mācības spēks. Liene Latvijas kultūras akadēmija absolvējusi bakalaura studijas, taču izglītību un pētniecisko pieredzi ieguvusi prestižās Eiropas augstskolās. Ar izcilību absolvējusi Amsterdams universitāti, kur ieguvusi divus maģistra grādus, un 2015. Gadā doktora grādu politikas socioloģijā Liene ieguvusi Londons ekonomikas un politikas zinātņu augstskolā. Nu, lūk, tagad Liene atgriežas ar savām bagātīgajām zināšanām Latvijā un dalīsies ar savām zināšanām uzsākot darbu vadošās pētnieces amatā. Latvijas kultūras akadēmijas zinātniskās pētniecības centrā viņa plāno iesaistīties arī akadēmiskajā darbā. Un tā mēs ar gandarījumu viņu sagaidām. Un viņas priekšlasījuma temats ir par akadēmijas auru. Dodu vārdu Lienei Ozoliņai, lūdzu. Augsti godātais prezidenta kungs, ministra kungs, augsti godātā ministra un rektore, godātie viesi. Ceru, ka jūs mani dzirdat. Savā grāmatā neredzamās pilsētas itāļu rakstnieks Italo Calvino stāsta par Marco Polo ceļojumiem uz dažādām pasaules malām. Katra no pilsētām, kurā Marco Polo ierodas, viņa stāstījumā raksturo noteiktas atmiņas un emocijas, temps, materiālā tekstūra, mīti un narratīvi. Katra pilsēta ir noteikts prāta stāvoklis. Man šķiet, mēs šo domu varētu attiecināt ne tikai uz pilsētām, bet arī uz konkrētām vietām. Kāda ir Latvijas kultūras akadēmija kā prāta stāvoklis?
Vai tā nebūtu interesanta doma? Kad es pirmo reizi ienācu pa vārtiem Lūdzas ielā 24, tā bija 2001. gada vasara. Es biju atbraukusi uz iestāju eksāmeniem akadēmijā, kultūras socioloģijas programmā. Ārā bija pār pa 30 grādu karstums, es atceros. Tas ir tāds karstums, kad jau ir grūti padomāt. Bet mani tas nesatrauc. Man šķita, ka es visu zinu. Vai vismaz zinu ļoti daudz. Kā nekā, es biju tikko absolvējusi Smiltenes gimnāziju ar vidējo atzīmi 9,4. Akadēmijas iestājeksāmeni man nāca kā augsta duša. Tā vietā, lai pārbaudītu manas vidusskolā iegūtās zināšanas, iestājeksāmeni jautājumi bija par visu to, ko, kā es pēc tam atklāju, mēs akadēmijā 4 gadu garumā apgumām. Ģeniāla pedagoģiskā pieeja. Ceru, ka iestājeksāmeni vēl joprojām notiek pēc šāda principa. Jo šī sajūta, ka šeit ir viss tas, ko tu nezini, mani akadēmijā pavadīja visus 4 gadus. Šeit ir visa tā brīnišķīgā mākslas vēsture, ko tu nezini. Šeit ir visa tā Eiropas literatūra, sākot no senajiem grieķiem līdz Prustam, ko tu vēl neesi izlasījusi. Šeit ir filozofijas vēsture un visi tie domātāji no Dekarta līdz Kierkegoram, kas tev vēl jāapgūst. Akadēmija kā prāta stāvoklis nezināt. Tagad man šķiet visbrīnišķīgākais, protams, visradošākais prāta stāvoklis, kāds ir iespējams. Visderīgākais prāta stāvoklis pētniecībai, rakstīšanai, dzīvošanai. Cik gadus es pavadīju pēc akadēmijas absolvēšanas klīstot pa Eiropas pilsētām, lai redzētu visas tās katedrāles, skulptūras un gleznas, par ko bija jāzina pastāstīt mākslas vēstures eksāmenā akadēmija beidzot. Cik gadus es esmu pavadījis lasot, arī strādājot socioloģijā, manā šī brīža profesijā, visvērtīgākais brīdis ir tas, kad es saprotu, nē, tas, ko es biju domājis, tā nemaz nav, es nezinu. Un šo nezināšanas sajūtu es vēl joprojām nesu sevī. Un es sevī nesu un vēl joprojām izjūtu arī akadēmijas auru. Aura ir jēdziens, ko mākslas zinātnē saistē ar Valtera Benjamina vārdu. Benjamins raksta, pieredzēt kāda fenomena auru nozīmē atvēlēt tam spēju skatīties uz mums. Citiem vārdiem, uztvert kādu fenomenu vai vietas auru nozīmē izjust šī fenomena vai vietas unikālo esamību un līdz ar to skaidrāk apzināties savu esamību pasaulē. Es pašlaik esmu Londonā, bet būtiska ir mana atmiņa par auru, kas piemīt Lūdzas ielas ēkām, akadēmijas dārzam. Būtiska ir mana atcerēšanās, tas kā šī vieta ir saglabājusies manā pieredzē. Kāda nospiedumu tā ir atstājusi un kādu vilkni tā saglabā. Vēl tāpēc 5 gadiem Amsterdamā un 10 gadiem Londonā es rudenī atgriezīšos akadēmijā. Domājot par auru, kas piemīt akadēmijas ēkām un dārzām, es domāju arī par auru, kas piemīt humanitārajai mākslas izglītībai. Tādam izglītības modelim, kādu akadēmijā radīja Pēteris Laķis. Šāda izglītība, kas aptver vēsturi, kultūru, estētiku un ētiku, filozofiju un sociālos procesus, ļauj mums apzināties sevi sabiedrībā, ļauj veidot izglītību par sevi un pasauli, kas nav sašķelta pielietojamās un teorētiskās zināšanās, kur netiek pretnostatīta praktiska un morāla izglītība, intelektuāla un emocionāla izglītība. Es esmu sociologs, bet mana socioloģija priekš manis nekad nav šauri instrumentāla. Mana socioloģija, kas ir balstīta šādā humanitārā izglītībā, nozīmē meklēt un saredzēt sakarības starp politiku un ētiku, starp sociālo politiku un sociālo taisnīgumu, starp sabiedriskiem procesiem tagadnē un to vēsturisko un kultūras ģenēzi. Kad pāris gadus atpakaļ manā doktora darba priekšaizstāvēšanā šeit Londonā, viens no profesoriem raksturoja manu rakstīto kā eklektisku, tas bija domāts kā kritika, bet es to tomēr uztveru kā komplimentu. Jo es nesu sevī akadēmijas auru. Šādai plašai humanitārai izglītībai ir arī vitāli svarīga loma demokrātiskā sabiedrībā. Filozofs John Stuart Mills 19. Gadsimtā rakstīja par estētisku izglītību, kas attīsta emocijas un iztēli, un tajā skaitā ne tikai individuāls, bet arī sociāls jūtas, kas ļauj individam kļūt mazāk egoistiskam un labāk izprast apkārtējos, un tādējādi stiprina sociālās saites starp sabiedrības locekļiem. Kad mēs studējam literatūru un mākslu, mēs iegūstam izglītību, kam ir potenciāls padarīt mūs par līdzjūtīgākiem
atvērtākiem sociāli jūtošiem pilsoņiem. Un arī tagad, kad mums būs kopā jārada jauns normālais, mums vajag resursus, lai iztēlotos šo jauno normālo. Kā pašlaik debatē šeit Lielbritānijā, kultūra nenosargās dzīvības, to dara ārsti, bet tā piedāvā dzīvi, ko ir vērts dzīvot. Tāpēc absolventu vārdā es saku akadēmijai, paldies par šo visradošāko prāta stāvokli, nezināšanas stāvokli. Un par to nospiedumu, ko Ludus Ielas ēka un dārs ir atstājušas manī un simtos citu. Paldies! Es Lienai Ozoliņai. Un patiesi, patiesi tā ir. Mūsu spēks ir mūsu studenti. Un paldies, ka jūs esat mūsu visu pedagogu mērķis, process, uzdevums, rezultāts. Paldies, ka jūs rodat spēku, lai turpinātu būt ar mums kopā šajos sarežģītajos apstākļos. Paldies, ka jūs ejat uz priekšu un nepadodaties. Un paldies, ka jūs ticat mums un zināt, ka mēs ticam jums, ticam no visas sirds. Lai tas mūs visus kopīgi spēcinātu, esam aicinājuši arī jūs apsveicēju pulkā. Un bez jums mūsu svētki vienkārši nevar notikt. Tāpēc noslēgumā došu vārdu Latvijas kultūras akadēmijas studējošo pašpārvaldes vadītājai Tīnai Žmuidai. Lūdzu, Tīna. Godātais prezidenta kungs, ministra kungs, mācību spēki, studenti un ik viens šajā tiešraidē klātesošais. Jāteica, ka gribētu līdzās būt un svinēt svētkus akadēmijas dārzā ar 30 tortēm un vienu svecīti, jo 30 gadi ir tāds saprātīga cilvēka vecums, kad viss, kas reiz bijis, ir kļuvis par mācību un zinājspēku rītdienai, kas būs. Zīmīgs ir laiks, kurā dibināta akadēmija, zīmīga šī jubileja un nenoliedzami arī tās svinības brīdī, kad kultūras nozare ir jo īpaši apdraudēta un ar neskaidru nākotni. Tomēr stiprs ir tas, kurš nenolež rokas, un jāreiz mēs visi esam šeit un svinam svētkus, neskatoties uz esošajiem apstākļiem un grūtībām, skaidrs, ka kopā mēs varēsim celt viens otru un stiprināt. Jo īpaši būtiski to ir darīt mums, studentiem, kuri vēl ir tikai savu kultūru ceļu sākumā. Kultūra allež ir bijis līdzās valsts dzimšanas procesā, neatkarības atjaunošanas laikā un arī šodien. Sinerģijas process, kas nevarētu notikt, ja mēs tajā neiesaistītos. Tādēļ šodien Latvijas kultūras akadēmijas studējošo pašpārvalde aicina saredzēt kultūras lomu un apzināties tās pienesumu mūsu sabiedrībai. Atcelti pasākumi, slēgtas bibliotēkas, aizvadītas dienas pie datora pirms dažiem mēnešiem, tā būtu neiedomājama kultūras studenta ikdiena. Šodien tā ir īstenība, ar kuru mēs joprojām mācāmies sadzīvot. Tādēļ empātija un pacietība ir jo īpaši svarīga. Mēs šobrīd esam būtisku pārmaiņu priekšā. Skaļi tiek runāts par draudiem nozarei, skaļi tiek runāts par plānotajām augstākās izglītības reformām. Aicinām ikvienu ļoti noslogotajā informācijas telpā virzīties mērtiecīgi un izvēlēties klausīties un sadzirdēt svarīgo, to, kas var ietekmēt mūs visus. Akadēmijas studenti sauc par maģisku templi, par drošiem mūriem, par akadēmiju ar lielo sākumburtu un, protams, sapņotāju akadēmija. Jā, akadēmija ir pērle Maskačkā un tam ir neviltot šarms. Šķiet, ka nu jau pietrūkst arī dzenā 15. trolejbusa un stāstu, kas to apvīja, bet būs pavisam drīz. Mēs studējušo pašpārvalde sūtīsim savus klātienes sveicienus akadēmijai tad, kad tas būs ļauts. Līdz tam, kā jau allež, aicinām raudzīties no cita skatu punkta, lai mums visiem šis saprātīgais vecums šī 30 gadi sniedz iedvesmu, spēku un enerģiju un akadēmija, lai plaukst līdz ar pavasari. Lielas paldies, Tīna! Mūsu svētku svinīgā sēde ir pietuvojusies noslēgumam. Tāds, zināms, saviļņojums ir iestājies, jo jūsu runas bija patiešām piesātinātas, tās bija jēgpilnas, tās bija
gan dažbrīd raižpilnas, bet lielākoties tomēr ļoti apliecinošas un spārnojošas. Nu, tad paņemsim to visu līdzi, šo spēku, šo kopības garu, un iesim tālāk. Un kas tā būs par vienu brīnišķīgu satikšanos, mēs pa īstam novērtēsim mūsu kopā būšanas brīvību un kultūras telpas skaistumu tad, kad būsim visi kopā. Uz tikšanos klātienē. Paldies visiem! Sveiciens, buķet!